Kings News. Tūkstošiem 17. Gada 4. aprīlī Rīgā viņa ekscelences Latvijas valsts prezidenta Raimonda Vējoņa un viņa ekscelences Ukrainas prezidenta Petro Porošenko klātbūtnē tiek parakstīts līgums starp Latvijas Republikas vides un reģionālās attīstības ministriju un Ukrainas ekoloģijas un dabas resursu ministriju par sadarbību vides aizsardzības jomā. Ukrainas prezidenta vizīte Latvijā notiek ļoti zīmīgā laikā. Šogad aprit 25 gadi kopš Latvijas un Ukrainas diplomātisko attiecību nodibināšanas. Un mums ir jāsaglabā šī starptautiskā solidaritāte un vienota Eiropas Savienības politika attiecībā pret Ukrainu. Un šī solidaritāte ir svarīgs atbalsts Ukrainas centieniem stabilizēt situāciju reģionā un veicināt ilgtspējīgu mieru savā valstī. Ikdienas reise Air Baltic, Latvijas aviokompānijas, kuras ir cieši saista Ukrainu un Latviju, Kijevu un Rīgu, un tagad būs transportnes Odesu, un drīz būs transporta savienojums ar Odesu. Latvija ir mūsu vārti Eiropā, bet cilvēki var atbraukt nevis tikai Latvijā, bet arī uz ziemeļu valstīm Dānija, Zviedrija, Somija un citās valstis. Un es domāju, ka bez vīzu ieviešana integrācijas doma atbalstu. Paldies, prezidenta kungs! Thank you.
Дякую. Спасибі вам. Дякую. Залюбки, вітаю вас. Дуже дякую. Спасибі.